Aiviekstes pagasta Krievciems. Eduards Leiņš, 36 gadi. Aiviekstes pagasta Ķūģi. Arvīds Zvirksts, 29 gadi. Odzienas pagasta Aparēni. Bumbēru ģimene. Pēteris, 31 gads, Vera, 29, Jānis, 2. Odzienas pagasta Bites, Cielaviņu ģimene. Pēteris, 31 gads, Marta, 31. Odzienas pagasta Kapmalieši, Pabērzu ģimene, Jānis, 70 gadi, Paulīne, 58, Arvīds, 33. Odzienas pagasta Strautmaļi, Krūmiņu ģimene, Eduards, 39 gadi, Elza, 39, Kārlis, 3. Odzienas pagasta Vēres, Bunduļu ģimene, Jānis, 49 gadi, Emma Alvīne, 44. Pļaviņas, Blaumaņa iela. Zupes ģimene, Mārtiņš, 71 gads, Amālija, 51, Dzidra, 12. Pļaviņas, Daugavas iela, Lācīšu ģimene, Ede, 78 gadi, Emīlija, 57, Pēteris, 48. Pļaviņas, Daugavas iela, Staņislaus Litaunieks, 19 gadi. Pļaviņas, Daugavas iela, Andrejs Blodons, 52 gadi. Pļaviņas, Krasta iela, Jānis Dinga, 57 gadi. Pļaviņas, Meža iela, Rubeņu ģimene. Pēteris, 57 gadi, Līze, 47, Modris, 19. Pļaviņu pagasta Kampēni, Kulavu ģimene. Paulis, 42 gadi, Marta, 39. Vietalvas pagasta Jaunzemes, Eiduku ģimene. Kārlis, 39 gadi, Elza, 31. Jānis Indulis, 7, Gunta, 4. Vietalvas pagasta Kalna Ozoliņi, Pļaunieku ģimene. Pēteris, 42 gadi, Alma, 35, Velta, 16, Inta, 14, Pēteris dzimis izsūtījumā. Vietalvas pagasta Miglēni, Prūšu ģimene, Kārlis, 40 gadi, Hilda, 36, Hilda, 12, Laima, 7.